Sveiki! Liels prieks šeit atrasties. Nu, tie daudzie saīsinājumi droši vien izklausās pēc zvaigžņu kariem. Tā kā, nu, es nesākšu izskaidrot saīsinājumus. Tas, ko es jums stāstīšu, tas būs uz manu pieredzi 15 gadus strādājot SEB bankā balstīts. Un, protams, bankā tā privilēģija ir tas, ka mums ir ļoti daudz klienti, mēs redzam ļoti daudz uzņēmumus un mēs spējam skatīties un vērtēt, kas izdodas un kas neizdodas, kāda veida līderība cauri krīzē spēj uzņēmumu veiksmīgi izturēt, kāda veida līderība varbūt kaut kur ir, nu, teikšu atklāti un tieši defektīva. Un parasti ir tā, ka, ja mēs skatāmies uz tādiem pārspīlētiem piemēriem, tas palīdz atcerēties, tas palīdz saprast. Tāpēc es apzināti, teiksim, es uzlicu uz šī slaida tādus, nu, četrus modeļus, kur jūs varat redzēt, nu, kas ir tādi četri vadītāja tipi. Un es pastāstīšu pašās beigās, kāpēc man liekas tas Napoleona piemērs, un tas Napoleona stāstiņš ir, nu, vistuvākais tai patiesībai, kas strādā, vistuvākais arī tam stiliņam, ko es esmu mēģinājis sev atrast un ko es, teiksim, nu, redzu, kas citiem arī darbojās. Nu, pirmais, tas ir tas supermenis, tas ir tas, kas strādā 14 stundas dienā, visu var, vienmēr tur kapā, darām, izdarīsim un tā. Tur vienmēr intensitāte dominē. Otrs, jūs redzat Einsteins, nu, tā kā visgudrākais, viss nāk pie par padomu, vienmēr zina visas atbildes un vienmēr tā kā, nu, ar visiem jautājumiem, visām problēmām tiek galā. Un, nu, tas trešais, tas ir tāds vismazāk patīkamais, varbūt, tas ir tāds, nu, mazais diktators, Čārlīs Čaplins, vienmēr visus tur komandē, vienmēr visus dzen pa priekšu, cilvēki tur daudz cieši un tā. Un, nu, kāpēc Napoleons tomēr būs tāds pozitīvāks tēls atšķirībā no pārējiem? Man ir dziļa interese par vēsturi, es daudz lasu un man vienmēr fascinē tas, cik mēs daudz izlasām it kā vai mācāmies skolā par vēsturi, bet cik mēs maz saprotam, kāpēc tā personība uzvedās tā vai šitā. Un ar Napoleonu ir tā, ka viņš tajos savos pirmajos, no 10 un bišķiņ vairāk gados, viņš visu Eiropu nolika uz ausīm un neviens īsti nesaprata, nu, kā var būt tāds, nu, mazs korsikānis un viņam šitā veicās visu laiku tur tai savā zirgā tur vizinās un, nu, neviens nesaprata to viņa fenomenu, kāpēc tie viņa darbinieki, tie viņa karavīri ir tik motivēti, viņiem ir tik jēgpilni tur uzbrukt citām valstīm un tur tikpat līdz Maskavai un tā tālāk un tā joprojām. Un Napoleons bija pirmais karavadonis modernajā Eiropā, es uzsveru modernajā Eiropā, jo, nu, ķīnieši par to jau zināja kaut kādus, nu, 2000 gadus ātrāk nekā Napoleons, līdz tam mēs nonāksim vēlāk, bet Napoleons bija pirmais karavadonis modernajā Eiropā, kurš likvidēja tādu konceptu kā telts, līdz tam bija ģenerāļu telts, kur sēdēja, nu, tie diktatori, supermeņi un Einsteini, vismaz viņi tā domāja, viņi sēdēja pie viena galda, viņi skatījās uz neprecīzām kartēm, bīdīja kauliņus uz tām neprecīzām kartēm un tad pēc tam iznāca ārā un teica, tā, mēs esam izlēmuši, artilēristi vakarā dodās pa labi, kavalēristi dodās pa kreisi, plāns ir šitāds. Un tad jūs varat iedomāties un iztēloties, kā tas ir arī, teiksim, tādā modernā darba vidē, daļa saķer galvu un saka, nu, ak, mans dievs, nu, kāds pa labi vai pa kreisi, mums taču tur ir priekšā, tur dubļi un tas ir pret kalnu un vai tad viņi vispār ar to rēķinās un tā. Napoleons bija pirmais karavadonis, kas telti likvidēja. Visās gleznās jūs varat redzēt, viņš ir zirgā, viņš vienmēr jāie pie saviem tiem darbiniekiem, karavīriem, viņš prasīja, dargi artilēristi, kā jums liekas, labāk pa kreisi, pa labi, tumsā, pret kalnu, no kalnu, pie attiecīgi citiem. Viņš konsultējās ar visiem, viņam bija, nu, fenomenāls klausīšanās iespējas, un viņš iedeva tiem saviem darbiniekiem, karavīriem arī psiholoģisko drošību. Psiholoģisko drošību ar to, kad man rūp, kā jums iet, man rūp jūsu viedoklis, es negribu, lai jūs aizējat bojā, man ir svarīgi, nu, kā jums tas pasākums tur izdosies. Tā kā, ja tas strādā militārajā pasaulē vairākus simtus gadus atpakaļ, tad ticiet man, modernā biznesa pasaulē tas noteikti strādā. Nākamā, teiksim, līderis pretstatā menedžerim. Nu, pasaulē jau vajadzīgi abi. Ir līderi, ir menedžeri, nav tā, ka, nu, pietikt un ofisa vidē būtu kolosāli, ja visi būtu līderi, vai būtu kolosāli, ja visi būtu menedžeri. Pastāstīšu, kas ir tā atšķirība. Un, nu, jā, līderis ir tas, kurš pārliecinās, ka mēs izdarām pareizās lietas, do the right things. Menedžeris ir tas, kurš pārliecinās, ka lietas tiek darītas pareizi. Tās ir divas dažādas lietas, nekad nevajag jau kopā, un vajag saprast, ka ļoti bieži cilvēkos ir tā, ka ja viens ir spēcīgs saprast, kas ir pareizās lietas, kuras ir jādara, otrs ir spēcīgāks, tā kā, nu, saplānot, kā viņus pareizi izdarīt. Menedžeris ir ļoti viegli izmērāms jēdziens, menedžeris ir tas, kurš risina problēmas, tad, kad viņas ir radušās. Tad, nu, menedžeri ļoti viegli izmērīt. Ā, bija pagājuši mēnesi 5 problēmas, tas menedžeris baigi forši, baigi labi, viņas visas 5 atrisināja. Līderi ir ļoti grūti izmērīt, jo līderis palīdz veidot situāciju, kur jūs izvairaties no problēmām. Tad atkal divas dažādas lietas. Menedžeris risina problēmas, kad viņas jau ir radušās. Līderis rada kontekstu, rada situāciju, ka problēmas neveidosies. Tad, nu, pēc definīcijas, kā tu
var izmērīt kaut ko, kas varbūt būtu bijis. Tā kā, nu, tās ir, teiksim, tās kļūmes, kas nekad nenotiek, līdz ar to tāda laba līderība vienmēr apskatām no attāluma, nu, ar kaut kādu laika nogriezni, ar nobīdu laikā jūs varat redzēt, vai nu, tas lēmums rezultējās ar to, ka jūs izvairījāties no kaut kādas kļūdas vai nē. Tā kā menedžeri ir viegli sataustīt un ieraudzīt līderi krietni grūtāk. Te jūs redzat arī tajā zīmējumā, kad menedžeris ir tas, kurš uzsēžās uz ratiem un tad boso visus kalnā augšā. Līderis ir tas, kurš tā kā, nu, ir priekšplānā, nu, kā Napoleons zirgā vai citādi, kurš velk līdzi sev visus pārējos. Līderis spēj pieņemt dažādību un motivēt. Tā ir ļoti, ļoti svarīga līdera īpašība. Tie divi citāti tur zemāk, tiem faktiski ir nu, kaut kur 2500 gadus veci. Tad līderis vada ar piemēru, nevis ar spēku. Ja jums kaut kur ir jāizmanto, jums ir jākliedz, jums jābūt dusmīgiem, jums jāizmanto spēks, nu, tādā līderībā tā ir vājuma pazīme. Ja jūs kliedzat uz cilvēku, tā ir vājuma pazīme. Ja jūs tā kā cilvēku nu, vadat ar to savu piemēru ar iedvesmu, tā ir spēka pazīme. Tā kā, nu, pilnīgi otrādi, kā kādreiz ofisa vidē gribētos domāt. Dao De Zi tie slavenie ķīniešu teksti ir ļoti skaisti par līderību un vienkārši, nu, man liekas, tās lietas, kas tur aprakstītas, viņas ir mūžsenas un viņas nekad nemainās. Tāpēc, nu, kad jūs lasat kaut kādu modernu grāmatu par menedžmentu, man vienmēr ir interesanti atcerēties, ka, nu jā, tas ir tas pats, kas bija 2500 gadus atpakaļ uzrakstīts. Un viņš apraksta tādu situāciju, ka līderis panāk to, kad viņš pasviež ideju, iedot dzirksteli vai impulsu, un cilvēki paši aizraujās un paši aizrautīgi to izdara. Un tad, kad viņi to ir izdarījuši, tad viņi saka, jau, bet tā bija mūsu ideja, mums baigi patika, un baigi forši, un baigi feini. Un tas ir tas, ko es arī kādreiz ofisā esmu novērojis, tie jaukākie momenti, ka kāds ir pasviedis to ideju, kāds ir pastāstījis, kāpēc ir forši un feini to izdarīt, un pēc tam, kad tas ir izdarījis, tad tas liekas pašsaprotam, un visi saka, nē, bet es ar tā domāju, man tā likās, un tā, un viņi vispār aizmirsuši, ka sākumā bija tas līderis, kas tā kā, nu, jauka un feina un interesanti to kontekstu iesvied. Man arī ļoti patīk, teiksim, ebreju biznesa kultūrā ir tā, ka līderis ir, jūs skatāties uz roku, līderis nekad nav rādītājpirks. Rādītājpirks norāda, tev jādara tas, tu iesi uz turieni un tā. Līderis ir pirksts īkšķis, tāpēc, ka īkšķis ir vienīgais pirksts rokā, kurš strādā ar katru pirkstu. Tātad medicīniski īkšķis ir tas, kurš uztais roku par roku, un viņš roku uztais par roku, jūs varat saķert lietas, jūs varat paveikt lietas, tikai tāpēc, ka jums ir īkšķis, jo īkšķis strādā ar katru pirkstu rokā. Tātad līderis ir īkšķis, līderis nekad nav rādītāja pirksts. Un nākot no medi ģimenes, es jums varu pateikt arī, jums kādreiz kaut kas nedod Dievs dzīvē notiek ar īkšķi, tad to īkšķi mēģinās aizstāt ar kādu citu pirkstu, jo bez īkšķi tiešām roka nav roka. Tātad vēlreiz līderis ir tas, kurš strādā ar katru pirkstu jūsu rokā. Nākamais man kādreiz liekās ofisā tā, kad sēžot un klausoties, kad nu, ir kaut kādas pārmaiņas, kaut kādi vareni līderi, kaut kādi pozitīvi piemēri. Martins Luthers Kings ļoti pozitīvs piemērs ar savu runu, kad man ir sapnis, kad mums pienāks diena, kad Baltie varēs spēlēties kopā ar melnajiem un cilvēkus nevērtēs ne pēc viņu rases, ne pēc viņu tur dzimumu vai kaut kā citu, bet viņus vērtēs pēc viņu rakstura stingrības, pēc to, ko viņi spēja izdarīt un tad tālāk. Un tā, protams, ļoti skaista runa, burvīga runa. Un tad es domāju tā, bet nu kā, nu nevēlti viņš sāka runu ar I have a dream, man ir sapnis. Un tad es domāju, kas būtu kontrasts un alternatīva? Alternatīva būtu I have a plan. Un tad iedomājieties to Martinu Luthera Kingu pārakstat no tāda aspekta I have a plan. Tad tas būtu I have a plan, nu tad veči man ir plāns, tagad rakstīsim protestu senātam, tad mēs iesim uz turieni, tad mēs darīsim to, nu cik cilvēki viņam sekot un cik cilvēki būtu motivēti, nu droši vien ļoti daudz nē. Un atkal, tad jūsu tā ikdiena arī tā atbilde vienmēr sāksies ar to, kad jums ir jāiedod kā vadītājiem un līderim konteksts darbiniekiem, kas ir tas sapnis, kas ir tā motivācija, kāpēc jūs nākat uz darbu, kāpēc jūs darat kaut ko, plāns var būt pēc tam, jūs nevarat sākt ar plānu, jums kā līderim ir jāiedod tas konteksts. Sun Tzu, ķīniešu karavadonis 2500 gadu atpakaļ, tad ja jums ir izcila stratēģija, bet vāja taktika, jūs mocīsieties, līdz jūs tiksiet līdz uzvarai, bet jūs tiksiet līdz uzvarai. Ja jums ir spēcīga taktika, bet vāja stratēģija, jūs tikai taisīsiet troksni, pirms jūs zaudējat. Un tas ir gan jūs privātajā dzīvē, gan jūs, nezinu, ģimenes dzīvē, gan arī jūs biznesa dzīvē, gan jūs biznesā, gan arī valstī kopumā. Tā kā, nu, tās tāds ļoti, ļoti svarīgas lietas. Es pats priekš sevi ar kādu laiciņu atpakaļ jau esmu atbildējis, ka, teiksim, tas, kas man motivē, kāpēc bankā ir forši strādāt, tāpēc, ka, nu, mēs redzam, kā Latvija aug, kā uzņēmumi tiek finansēti, kā viņiem veicās, un mēģinām viņus pasargāt, nu, no kaut kādām krīzēm, neiedzībām un tādām lietām. Kadreiz sanāk, kadreiz nesanāk, vidē jau diezgan okay.
Jā, mēs nesen bankā ieviesām vairāk kā 30 miljonu eiro projektu, un mēs mēģinājām uzrakstīt, nu, kas ir tie pamatprincipi, kas līderim ir jāpieskata, nu, lai tāds liels projekts, tāda liela misija izdotos. Un būs bišķiņ skarbi, bet es izstāstīšu. Tie sadarbošanās noteikumi, atkal līderis pieskata to sadarbošanās atmosfēru, to vidi, ir sekojoši. Ja divi cilvēki viens otram konsekventi nespēj uzticēties, viens no viņiem ir liekas. Jūs nevarat strādāt kopā, ja divi cilvēki viens ar otru tā kā, nu, nodarbojas ar sabotāžu, ar pretdarbību. Tad viens no viņiem ir liekas, lai cik tas skarbi nebūtu. Tava problēma ir tikai tas, ko tu vari atrisināt. Pavērojiet, kuri darbinieki saka tā, ka nē, nu problēma ir tajā departamentā, ka viņi tur nevar izdarīt to, vai problēma ir konkurentos, nu vēl trakāk, vai problēma ir valdībā. Pilnīgi nepareiz problēmas definīcija. Tas arī tāds, nu, sens ebreju privātās dzīves un arī biznesa princips, ka tava problēma ir tas, ko tu vari atrisināt. Jārā līs lietus, tad, kad beigsies pasākums, tā nav jūsu problēma, jūsu problēma ir, vai jums ir lietussargs. Tātad, nu, ja jūs ticat Dievam, tad, ja līst lietus, tā ir Dieva vai kāda cita problēma, jūsu problēma ir, vai jums būs lietussargs. Jūsu problēma ir tas, ko jūs varat atrisināt. Kļūdīties ir atļauts, nepareiz attieksme nav okay. Tātad atkal menedžeris soda varbūt kādreiz par kļūdām, līderis nekad nesoda par kļūdām. Līderis iedrošina darbinieku, līderis, kā man arī paveicies karjerā, uzsit uz plecs pēc lielas kļūdas un pasaka, malacis, mēs tavā izglītībā esam ieguldījuši lielu naudu, bet tu esi kļūdījies ar pareizo attieksmi, un nu, tagad ir pienācis laiks tā kā, nu, mēģināt to izglītības cenu atpelnīt. Un tas ir pilnīgi pretēji tam, ko intuitīvi pirmajā brīdī gribas pateikt. Tātad atkal, ja cilvēks kļūdās, jūs skatāties, vai viņš nožēlo kļūdu, vai viņš saprot situācijas nopietnību, un ir jūsu un organizācijas interesēs labāk atstāt cilvēku ar pareizu attieksmi, kas ir kļūdījies, nevis izsviest ārā cilvēku ar pareizu attieksmi, kurš, teiksim, ir kļūdījies, nu, un paņemt kādu, kurš nav kļūdījies un kuram nedod Dievs, vēl būs nepareiza attieksme. Tie, kuri sūdzās un vienmēr vaino kādu citu, vai tur valdību, vai tur konkurentus, vai tur citus departamentus, nu, viņi vienmēr saindēs ar savu attieksmi citus, tā kā tas arī līderim ļoti uzmanīgi jāpieskata, nu, tur arī mēs varētu ilgi par to runāt, ka ja viens cilvēks sēž ofisā un viņam viss ir slikti, tad pēc kāda brītiņa es ievēroju, tad viņam apkārt esošie cilvēki sāk stāstīt, ka viss ir slikti, un tad tas izplatās tālāk. Nu jā, problēmas risinam zemākajā iespējamā kompetentajā līmenī. Tad problēmas risina paši darbinieki, atkal tas Napoleona uzstādījums, ka līderis viņiem uzprasa, kā tev liekas, kas ir labākais risinājums, un tad pēc tam, protams, līderis ir tas, kas to plānu iedzīvina dzīvē. Šis ir tāds psiholoģiskais grafiks, kurš raksturo gan dzīvniekus, gan cilvēkus. Atkal teikšu bišķiņ skarbi, bet mēs visi zinām, dzīvniekus, kas jūtoties apdraudēti, viņi cīnās. Nikns suns, ja jūs viņam uzbruksiet, viņš cīnīsies. Mēs visi zinām dzīvniekus, kas jūtoties apdraudēti, laižās. Zaķis, ja jūs viņu nobiedēsiet, viņš momentāli laidīsies. Mēs zinām arī dzīvniekus, kas, nu, tā kā sastingst, tā kā jūs viņam tuvojaties, ķirzaks, pavasarī būs tulīt ķirzaks, redzēsiet, viņi sastingst, viņi izliekās, ka viņi ir beigta. Un tad ir cilvēki, kas spēj problēmām skatīties acīs un spēj problēmas risināt. Un šo psiholoģisko karti līderim ir ļoti svarīgi, teiksim, pieskatīt un saprast, ka tikai cilvēki ir spējīgi skatīties problēmām acīs, nevis sasalt, nevis laisties, nevis cīnīties, bet normāli skatīties, lai kas nāk virsū, mēģināt ar to tik galā. Un mēs katrs kādreiz ieslēdzam to saucamo korteksu smadzeņu daļu, kur tas dzīvnieks mūsos pamostās, un mēs cīnāmies ar kolēģi, vai mēs laižamies, vai mēs sastingstam, vai kā, bet ir svarīgi atcerēties, ka tomēr, nu, mēs esam cilvēki, mums ir arī tas neokorteks uzaudzis, un tā kā, nu, mēs varam arī bišķiņ savādāk reaģēt un uzvesties. Tas ir līdera pienākums to pieskatīt. Daudz man arī bieži prasījuši, nu, demokrātija vai izlēmība, kas tad ir pareizāk? Nu, tad kāds ir ļoti demokrātisks un ļoti empātisks un jauks līderis, kāds ir ļoti tur ass un autokrātisks, diktatorisks. Un kādreiz īstermiņā nevar saprast, nu, kas tad īsti strādā labāk, un kādreiz lielās organizācijās mēs esam noguruši no garām sapulcēm, mums liekas, lai kāds vienkārši pasaka labāk priekšā. Un tā mana recepta, un es domāju, daudz cilvēku piekritīs, ir, nu, ideālā pasaulē jūs spējat strādāt ar abiem. Jums ir pilnīga demokrātija sapulcē, kad tiek pieņemts lēmums, neviens nav par nevienu gudrāks, līderis, nu, kā Napoleons, viņš nav gudrāks, viņš nezin labāk par artilēristiem vai citiem, kur uzbrukt un kā uzbrukt, visiem ir vienāda balss, vienāda iespēja runāt, ir ļoti demokrātiska atmosfēra, visi kopā izdomā, ko mēs darīsim. Tad, kad sapulce ir beigusies, tad demokrātija ir beigusies. Tad sākās diktatūra, plāns, un tad mēs to plānu ieviešam dzīvē. Atkal bišķiņ tāds tā
kā, nu, Napoleona piemērs. Nu, un atkal tā problēma ir, ja mums ir izlēmība un viens viedoklis sapulcē, galīgi garām, agri vai vēl noved pie problēmām, un problēma ir arī, ja demokrātija turpinās gaitenī pēc sapulces. Ja kāds sāk teikt, nu jā, es vispār nepiekrītu, man likās, varbūt vajadzēja, un es tomēr tā nedarīšu, un tā, atkal, tad nav nekāda jēga, tā nav cieņa vienam pret otru, ja tā kā, nu, jūs nespējat to lēmumu tālāk pildīt. Un, nu, valstīs ir līdzīgi tāds pavisam īss piemērs, nu, demokrātija vai diktatūra. Ja jūs skatāties, teiksim, tāds labs piemērs, ja jūs skatāties, nu, kā tas strādā, tad iedomājieties, nu, tādu bērndārs grupiņu, kur mēs sadalām divās daļās. Un vienai daļai mēs uzliekam tā kā ļoti demokrātisku vadītāju, teiksim, Haralds būtu ļoti demokrātisks vadītājs, un jūsu pusē viņš jums tagad mācītu tur salikt Lego mašīnītes. Visiem būtu jāsaliek Lego mašīnītes. Otrā pusē mēs uzliekam baigo diktatoru, es nezinu, kurš te varētu pieteikties par diktatoru, bet nu tā ļoti asi un stingri, tagad liekam mašīnu, šitā mēs to darām, dragājam uz priekšu. Kā jums liekas, kura grupa saliktu vairāk mašīnītes? Demokrātiski pārvaldītā Haralda grupa vai otra tā diktatora grupa? Kuram liekas, ka diktatora paciem rokas? Jā. Lai cik tas sāpīgi nebūtu, jums ir taisnība. Rezultāts ātrāks un labāks un precīzāks mašīnītes sanāk diktatora grupai. Bet interesantākā eksperimenta daļa sākās tad, kad Haralds no bērndāras grupas aiziet projām, un tas otrs diktators arī aiziet projām, un tad pavērojam tos bērnus, ko viņi dara tālāk. Tad tā diktatora vadītā grupa, viņi savā starpā sakaujās, viņi viens ar otru sastrīdās, viņi tās detaļas iznīcina, un viņi neko nav iemācījušies, viņi neturpinās savu darbu. Tur, kur bija demokrātisks vadītājs, viņi bija sataisījuši mazāk, viņi bija lēnāki, viņi turpina strādāt, viņi nesakaujās, viņi ir iemācījušies un apguvuši. Un pavērojot valstis, es negribu savu konkrētus piemērus, kur tā kā, nu, vienmēr caur vienu vai divām paudzēm visu iznīcina, bet tā kā tas īstermiņa spurts kādreiz liekas ļoti labs. Ar kompānijām ir tieši tas pats. Latviešu valodā nav īsti tādi labi vārdi šiem efficient or effective, abas lietas tā kā, nu, efektīvas vai teiksim, kaut kādu rezultātu nodrošinoši. Nu, manā pieredzē tā ir atkal līderi ļoti svarīga izšķiršanās, jo, nu, tur ir uzlikt svari tai bildē, un tad iedomājieties tā, ka, nu, ja jūs uzkāpjat uz svariem un jūs secināt, o, jo, haidī, nu, tie kompānijas finanšu rezultāti nerāda labu bildi, izmaksas ir pārāk lielas, tad svars ir pārāk liels. Kas ir visātrākais, visefektīvākais veids, kā samazināt svaru, kā jums liekas? Jā. Nē, jūs ļoti pareizi sakat, es esmu no mediķa ģimenes, tāpēc tā ir ļoti skarbs piemērs. Ātrākais veids, kā samazināt svaru, ir nogriezt roku vai nogriezt kāju. Skatoties, cik daudz jums tā kā jāsamazina, tā jūs izdomājat vai roka vai kāja. Bet vai tas ir tas pareizākais veids ilgtermiņā? Mēs visi saprotam, ka ilgtermiņā grūtākais un pareizākais veids ir iet uz sporta zāli. Tad atkal menedžers varbūt skatīsies uz cipariem un teiks, griežam roku nost. Līderim ir jāredz tas konteksts un līderim ir jāpiespiež iet uz sporta zāli, pirms ir vispār uz svariem nepareizais cipars. Atkal tas ir kaut kas, ko var nomērīt no attāluma ar laika distanci, bet tas ir tas, kas atšķir menedžers no līderiem. Un, nu jā, un tad, teiksim, ja jūs ejat uz sporta zāli, tad arī jautājums ir, vai jūs darat to konsekventi, kā tīrīt zobus katru rītu un vakaru, vai tas ir kaut kāda kampaņa. Nu, ja jūs tagad aiziet uz sporta zāli pēc šī pasākuma, tāpēc, ka bija ļoti garšīgs pusdienas un 8 stundas pavadāt sporta zālē, nu nekas labāks medicīniski ar jums nenotiks. Nekas, nu, tur briesmīgs cerams arī nebūs, bet nu, baigā jēga nav, jūs vairāk samocīsieties, nekā no tā ir jēga. Ja jūs iesiet visu nākamo nedēļu, katru otro dienu sporta zāli, tad nu, tā konsekventi, tad tas būs krietni labāk. Tad intensitāte ir mazāk svarīga kā konsekvence. Un līders ir tas, kurš pieskata nevis intensitāte pieskata menedžeris, līders ir tas, kurš pieskata konsekvenci. Un pats pēdējais, šito es atradu pāris gadus atpakaļ, baigi sasmējos, tas ir CIA, amerikāņu spiegu manuālis, tā kā tad rokas grāmata, kā demolēt organizācijas no iekšas, tad iefiltrēties kādā organizācijā, un ja tā organizācija ir jāiznīcina vai nu valsts iestāde vai nu uzņēmums, tad kā ir jāuzvedās. Un tad es lasīju un es baigi sasmējos, kad nu, tur ir ļoti daudz lietas, ko man sanāk atpazīt biznesa vidē šatad lielās kompānijās, un tad man bija pāris idejas, kad arī valsts iestādēs noteikti kaut kas līdzīgs tur no tā ir. Un tad tas tā ir manuālī vienkārši pāris tāda citādiņa. Pie katras iespējas visas lietas virzat apspriešanai komitejā. Vienmēr viss ir tālāk jāizpēta, mēģināt komitejas taisīt pēc iespējas ilgākas un lielākas, iesaistat ne mazākā 5 cilvēkus. Vienmēr visās sēdēs paceļat bezjēdzīgus, mazsvarīgus jautājumus apspriešanai.
strīdaties par precīzu formulējumu, mēģinat ar formu dabūt projām tā kā sarunu par saturu. Un vienmēr apstrīdat savus iepriekš pieņemtos lēmumus un atgriežaties pie iepriekšējās komitejas nolēmtā. Tā kā man likās apbrīnojami, kad... Paldies! Jā. Man likās apbrīnojami, kad tā spiegu lieta laikam turpinās un lielās organizācijās un kādreiz valsts iestādēs kaut kādas pazīmes tā kā var saskatīt. Bet tas message ir, kad man liekas vairumā gadījumu jums ies izcili, ja jūs spēsiet nebūt paši sev ienaidnieki. Tā kā izlasiet, ko spiegi jums iesaka, kas ir jādara, lai būtu sev ienaidnieki, un tad mēģināt tā nedarīt. Būs superīgi. Paldies, un lai jums veicās gan ar jūsu plāniem, gan ar jūsu sapņiem. Paldies. Kārlis Danevičs. Jā. Es saprotu, te vecāki ķirurgi. Vecmāmiņa bija ķirurgs, vecmāmiņa. Jā. Tā likās. Viens man pazīstams ķirurgs, viņa pieeja tieši tāda ir. Tikai, nu, vai griezt vai negriezt. Jā. Nav citu variantu. Ļoti tieši, jā. Vēl interesanta lieta. Atradu šitādu. Divi jauni īkšķi parādījās. Ir, jā? Nu, jā, nu. Bet viņš ar visiem pirkstiem nestrādā. Ar visiem ne, bet ar diviem strādā. Tas nepietiek. Divi pusīkšķi. Paldies. Paldies. Kārlis. Paldies.